Re, viss ēters ir te! Lielbritānijā dzīvojošajiem latviešiem celt Jāņu galdā īstu latviešu ēdienu ir goda lieta. Taču nevienmēr austrumu eiropiešu veikaliņos ir dabūjams Jāņu siers, un ne visas mājas mātes gatavas stāties pašas pie plītes, tādēļ tiek meklētas saimnieces, pie kurām pasūtīt sieru un citus latviešu gardumus. Vairāk stāsta Ilze Kalve. Spītējot veselības problēmām ar muguru un ceļiem, pašā pandēmijas sākumā pavāre Aija Donika uzsāka savu mazo biznesu mājas nelielajā virtuvītē, gatavojot pasūtīto ēdienu un sapņojot par savas latviešu kafēnītes atvēršanu. Nu, pagājuši divi gadi jaunajā dzīvesvietā iegūts augstākais 5 zvaigžņu higiēnas reitings, taču kā ir ar kafēnīcu? Kafēnīcu neatvēru. Sakarā to pandēmiju, jo pandēmija mums te drusk, kas sakot, nogrieza mūs mazliet to skābekli, bet vismā man jau tāpat ir labi. Nu, rekādi kunkulīši, es sanāk, bet vēl ir drusku rekādi. Lielajā katlā top Jāņa siers, jo tādu sieru, kā Latvijā, Anglijā parastā veikalā nopirkt nevar. Pie tam latviešu saimnieces mājās gatavotais siers ir zelta vērtē. Ir tādi pat klienti, kas visu laiku pasūta, nepārtraukti ir. Jā, Jāņa siera. Tieši Jāņa siera. Tas vienalga, kurā gada laikā jā, vienmēr tiek pasūtīts. Un... Nezinu, kā tik daudz izceps nemaz. Vienatnē pirms Jāņiem viss izdarīt nav iespējams. Tādēļ nāk palīgā Līga, kura šo divu gadu laikā no palīdzes kļuvusi par tuvu draudzeni. Es ceru, ka Aija man neatlaidīs, ka es tā arī palikšu pie viņas un strādāšu. Kur te tev var atlaist? No. Te jau vairs nevar atlaist. Tā kā ēdiena gatavošana abām ir hobijs, tad tiek daudz eksperimentēts un uzlabotas tradicionālās receptes. To eksperimentā pēd ģimenes, protams. Jā. Tā Līga man iedod, es viņai iedod, kas paliek, jo viss jau nevar apēst. Tad mēs vērtējam vienotu, kā vai ko vajag. Jā, vai tur vajag sāli vairāk vai jā. Ko, jā. Un tāpēc tam pierakstīt sanāk. Nu, bet, protams, jā, recepti uzreiz jāpierakst, lai neaizmirst, kā daudzumi. Aizmirstās viss tie daudzumi. Jā, kādas proporcijas, tas viss jāpierakst. Jā. Un tā, kad nav tā kā vajag, tad jādomā, kas tur ir padaudz, kas tur ir pamāz. Miltus nedrīkst vairāk bērt, lai nav pa cietu. Vīri mums arī palīgā nāk ar eksperimentēšanu, kā garšošanu. Degustātori. Degustātori. Tie jau tie, kas jūt labāk, ja, jo viņi jau ir tie, kas ir ārpus visa tā. Ja, viņi jau pasaka, vai te tur salāto sāls pietrūks, vai te tur piparu vēl vajag. Ja, nu, tā kā. Protams. Tāpēc jau tie punči jau ir. Kaut smuglīši nāk ārā. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Lesteres, Lielbritānijā.